Re! Viss ēters ir te! Dažādas domstarpības un nelīdzenumi valdības koalīcijas tapšanas procesā šķiet nogludināti, un trīs partijas aktīvi strādā ar turpmākajām darba vadlīnijām, jeb citiem vārdiem valdības deklarācijas saturu. Kādi konkrēti priekšlikumi no apvienotā saraksta būs valsts ekonomikas un izaugsmes stiprināšanai? Ko politiskais spēks vienmēr ir uzsvērs kā prioritāri? Mūsu studijā apvienotā saraksta dibinātājs Uldis Pīlēns. Labrīt. Labrīt. Mēs vēlētos dzirdēt, tomēr no jums no pirmā vota, tad ir pašlaik arī apvienotā saraksta tāds konkrēts apstiprinājums tam, kuras ministrijas un jomas būtu kura spēka atbildībā, vai joprojām tas deklarācijas izveides process ir kā priekšnosacījums, lai līdz galam pateikt jā. Nu redziet, laiks ir aizgājis, pirmās trīs nedēļas ir bijušas nepietiekami produktīvas, un mēs tomēr esam pietiekami atbildīgs spēks. Un sakām šobrīd, teiksim, nevis šobrīd, bet vispār, tad mēs pieņemam Krišaina Kariņa kunga piedāvātās ministrijas, diemžēl bez diskusijām par labāko spēku izvietojam, bet mēs esam nākuši, lai strādāt, un līdz to arī šīs te piedāvātās četras ministrijas mēs mēģināsim sakārtot iespēju robežās tādā veidā, lai kopā sapratu. Pieņemat, bet ar sakostiem zobiem tā iznāk. Tas nav sakost, ja nav bijusi diskusija, tur nav ko kos zobas vai nekos zobas. Tas ir vienkārši, varam strādāt arī tādā veidā. Kā jūs teiktu šobrīd pie deklarācijas izstrādi, cik konstruktīvs ir tas darbs, kas norisinās? Tur ir ļoti daudz ko darīt, jo tā metode būvēt deklarāciju no apakšas, bez politikām, bez prioritātēm no augšas, ir radījusi šobrīd to melnrakstu, gandrīz ar 400 punktiem, kur strateģiskie jautājumi, ļoti augstas prioritātes jautājumi, mijās ar otrā līmeņa taktiskiem jautājumiem, tur būs ko darīt. Un šobrīd arī tā pieeja vienkārši ielikt iekšā visas vēlmes pa nozarēm, viņām pretīm nav tas finansiālais rāmis. Patreizie aprēķina rāda, ka kaut kāds 1,6 miljārdi ir pāri vēlmes saraksts pret to, kas tur ir ielikts. Nē, nu vēlmi noteikti vienmēr ir vairāk nekā līdzekļi, un tāpēc jau, protams, ir tas būtiskais jautājums nākamajai valdībai, valdības veidotājiem izšķirties par tiešām būtiskākajiem. Bet 400 punktu nenoliedzami, ārkārtīgi daudz, un tā pašā laikā mēs šodien runājam ar Kalviņu kungu. Viņš savukārt atzīmē, ka viņš joprojām neredz daudzus būtiskus punktus, nu vismaz no tās versijas, kas viņam ir piegājis, kas ir attiecībā uz zinātni, uz izglītību, kas ir būtiski, lai celt Latvijas konkurētspēju. Ja nu tā ir tā lieta, ko es mēģinu teikt, kad šobrīd darbs deklarācija ir par punktiem, par daudzām, bieži vien arī labām lietām, mazām lietām, bet šobrīd tās prioritātes, tās politikas, tās pārnozara politikas tur nav tā īsti vēl saskatāmas. Tā kā es domāju, teiksim, ka mēs strādāsim pie šī te piedāvātās metodikas izveidotā deklarācijas veida, mēģināsim darīt labāko iespējamo, kas tur ir iespējams, un mēģināsim definēt kopā ar koalīcijas partneriem tos starpnozaru uzdevumus drošībā, enerģētikā, sociālos procesos, kas ir šādi tā kā virsmērķi. Nu, kas, teiksim, šajā pašā, kas cieši saistīts ar ekonomiku un izaugsmu, tautsaimniecību, izglītības un zinātnes sfērā būtu tas starpnozaru definējums, kas jūsuprāt būtu vajadzīgs. Ja mēs runājam, teiksim, par izglītības eksportu, par finansējumu palielināšanu, par, nu, visas šīs lietas, ko jau var teikt arī gadiem dzirdam, bet šobrīd tas aizvien vairāk sastāvē. Mēs aizmirstam to, kad izglītība sākās no pamatskolas, no bērnudārziņa tam līdzīgi. Tad pat sākums, teiksim, pamatskolas izglītības pieejamība visās Latvijas reģionos maksimāli tuvu dzīves vietai. Pēc tam nāk tēma vidējā izglītība vai profesionāla tehniskā izglītība ar savām prioritātēm un proporcijām. Tad nāk augstākā izglītība un zinātne plus inovācijas. Ļoti svarīga inovācijas tēma. Tā kā tas kompleks, viņš jau nav tikai eksporta kompleks, viņš ir konkurētspējas kompleks, kur tas nav tikai izglītības ministrijas rīcības moments, tas ir arī ekonomikas ministrijas tēma. Vai šajā te būtiski arī ienāk jūsu ideja par ministru biedriem, par parlamentāriem sekretāriem un tā tālāk, kur dažādu politisko spēku partneri sadarbojas? Es tagad baidos sajaukt vai diagonāli vai horizontāli, dažādas tās ģeometriskās figūras ir izskanējušas arī tieši to starpnozaru saskarsmi veicinot. Ja nu redziet, mēs piedāvājām sarunas sākumā nedaudz citu versiju, kurā nebija biedri, ministru biedri, bet gan pie ministra prezidenta izveidot valsts ministru
institūcija, tā var teikt. Tas nozīmē, ja mums ir šobrīd enerģētikas problēma, ko šobrīd nevar nekādi nolikt zem, ja paslēpt kaut kur, tas nozīmē, ka ministra prezidenta rīcībā ir valsts ministrs, kas tiešām nodarbojas ar šīm operatīvām problēmām, lai savāktu kopā valsts aktīvu pārvaldīšanas rezultātā. Nu, šobrīd aktuālais jautājums par sadales tīkliem, augstsprieguma tīkliem, Latenergo, lai šo saimniecību savāktu kopā un radītu ietvaru, lai tautsaimniecība un iedzīvotāji ir ieguvēji arī šai sarežģītā situācijā. Pretējā gadījumā mēs izbalansējam visu tautsaimniecības un iedzīvotāju konkurētspēju. Un tā ir lieta, kura, diemžēl, tika noraidīta. Tad bija ideja par parlamentāro sekretāru maiņām ar dažādiem politiskiem spēkiem, kas dotu iespēju vismaz palīdzēt vairākam politiskiem spēkiem skatīties uz vienu vai otru nozari kopā. Un tikai trešā līmenī mēs uztvērām prezidenta kunga ideju par jau 21. Gadā virzītu Saeimā par ministru biedriem, kā tiem, kuri var nodrošināt to sinerģiju ļoti svarīgajos jautājumos, kas šobrīd. Labi, bet ministra biedri, mēs joprojām tādu detalizētāku, plašāku skaidrojumu par viņu pilnvarām, viņu pienākumiem, viņu vispār darbības, to būtību neesam dzirdējuši. Īsos vārdos var lūdzu aprakstīt. Ja, nu redziet, nu pieņemsim, nu patās pie jums bija izglītības cilvēki, ja? Stradiņu universitātes, es redzēju arī Kalviņa kungs un tālīdzi. Tātad pieņēmsim ministra biedras izglītības ministrijā augstākai izglītībai zinātnei, un es gribētu pielikt klāt vārdiņu inovācijām. Ar to līdz šim neviens tā ļoti, ļoti detalizēti, mērķtiecīgi ar nozaru, ar augstākās izglītības un zinātnes nozaru, tā līdz galam nav nodarbājies, jo izglītības lauks ir kopumā, sākot no pamata izglītības skolu, optimāla tīkla izveides no mācību līdzekļiem ir pietiekami nopietnas ministra darba apjoms, un šī te specifiskā ministra biedra uzdevums būtu tiešām rūpēties par augstāko izglītību un zinātni, ja jau memorandā ir ielikts iekšā šis te 1,5% finansējums, tas nozīmē, ka tā tēma ir izcelta ārā. Otra tēma ir drošības tēma. Drošība līdz šim, kamēr nebija sācies karš Ukrainā, tā bija normāla mūsu aizsardzības sistēmas gatavība reaģēt NATO ietvaros un tam līdzīgi. Šobrīd, kad mēs redzam, ka mums ir ļoti gara robeža ar Krieviju un Baltkrieviju, kas tomēr ir agresijas puses dalībnieks, ir jāveido, nu man patīk šis Šveices aizsardzības konceptu vārds, totālā aizsardzības sistēma, kur iesaistās civila aizsardzība, pašvaldības, katastrofa medicīna, kur mēs zinām, kādā veidā mums visiem, jums, man, iesaistīties valsts aizstāvēšanas kompleksā, kā uzdevums, un tas ir jauns uzdevums, kuram ļoti labi der šāds te plānošanas instruments, kā ministra biedrs kompleksās drošības. Un izskanējis, ka aizsardzības ministra biedrs varētu būt, ja jūs partijas biedrs Igors Rājevs, tā arī būs? Nē, mēs apzināti esam teikuši un arī konsekventi uzturam šo tēmu no sākuma deklarācija, tad uzdevumi, tad prioritātes, un tad mēs piemeklējam tiem uzdevumiem, kur ir vislabāk. Tie piemeklējam tos cilvēkus šo uzdevumu risināšanai, kur ir mūsu rīcībā, politiskā spēka rīcībā, lai piedāvātu ministra prezidentam kā ministrs. Bet tiešām nekādas sarunas par to nav notikusi? Tiešām nekādas sarunas. Neviens no četrām ministrijām var apgalvot jums, nevienai no četrām ministrijām mums nav konkrēti uzvārdi nosaukti. Viņa nav izdiskutēta arī apvienotā saraksta ne kuluāros, ne platākā. Mēs apzināti sakam, strādājam no sākuma pie deklarācijas, tad pie prioritātiem. Un tad izvēlamies, izejot no piedāvātām ministrijām, labākos iespējamos spēkus. Bet tad apmēram kaut kādu laikrāmu tomēr iezīmējot? Laikrāms ir iezīmēts šobrīd jaunās vienotības piedāvātais grafiks noslēgt darbu pie deklarācijas ir 7. Ja es nemaldos decembris, nu 7. 8. Un tad arī ir laikrāmas, kad mēs varētu nākt ar jau konkrētākiem uzvārdiem ārā. Varbūt noslēgumā mēs varam lūgt jūs dažus no apvienotās saraksta puses tos ierosinājumus, kas varbūt jau ir iekļaut vai varbūt tiks virzīti iekļaušanai deklarācijā tieši par valsts ekonomikas izaugsmes spēcināšanu, ņemot vairāk to, ko jūs arī iepriekš pieminējāt, ka nu, tas fiskāli neitrālākiem iespējams vajadzētu būt šiem piedāvājumiem, zinot to, ka jau tagad 1,6 miljārdi pāri. Bet tāds konkrēts. Jā, ļoti konkrēti. Es domāju, ka tas, ko sākumā no mums noraidīja, tās bija ministru
pareizi sakot, starpnozaru komisijas enerģētikā, drošībā, konkurētspējā. Tas nozīmē nevis komisijas, bet komitejas, valdības komitejas. Tas ir instruments, kurus vada ministri, kurās piedalās ministri no dažādām nozarēm un izrunā tos jautājumus, kas skar ne tikai vienu ministriju, bet arī otru un trešo. Nu, pieņemsim, te pašā drošībā tā ir aizsardzības ministrija, tā ir iekšlietu ministrija, tur ir pašvaldības ministrija. Un šādā veidā tas ir komiteja darbs. Ilēna kungs, mēs vairāk bijām domājuši par tādiem jautājumiem, ko mēs katrs sajutīsim savā ikdienas dzīvē. Nodokļi, tam līdzīgi. Mēs piedāvājām samazināt PVN krīzes laikā tradicionālām pārtikas precēm. To, ko mēs redzam šobrīd, ir ļoti, ļoti smags laiks. Diemžēl šī ideja netika iekļauta deklarācijā, jo abi koalīcijas partneri neatbalstīja šo ideju. Tā ir viena lieta. Tad ir lietas, kas tur ir iekļautas, reģionālās ekonomikas komponenšu attīstība, bet, kā jau es teicu, tas melnraksts ir tikai pirmā lasīmā. Viņš to, kur mēs nonāksim līdz mūsu piedāvājumiem, kā viņi realizēsies, ir ļoti grūti vēl patreiz.